Centrālā vēlēšana komisija šodien reģistrējusi 8 sarakstus 12. Saeimas vēlēšanām. Līdz ar to šo procedūru izgājuši visi 13 iesniegtie saraksti. Jau šo piektdienu notiks reģistrēto deputātu kandidātu sarakstu izloze, un tas, acīmredzot, būs pēdējais piliens pirms kampaņu sākšanās, lai partijas var reklamēt savu sarakstu numuru. Pagaidām nekādas aktivitātes nav manāmas, un jāatgādina, ka šoreiz politiskās reklāmas televīzijās būs krietni ierobežotas. Tās drīkstēs rādīt tikai līdz 4. septembrim, un Saeimā iekļūt gribētājiem būs jāmeklē citi ceļi, kā par sevi atgādināt. Bet tam visam vajadzīga nauda. Un tagad ielūkosimies partiju un apvienību naudas makos, cik dāsni tojoties vēlēšanām ir partiju atbalstītāji. Ar necilu reitingu, bet lielu kasi jūlijā izceļas viena partija, Inguns Sudrabs no Sirds Latvijai. Jau stāstījām, ka šim spēkam īsā laikā no neliela cilvēku skaita izdevies piesaistīt vairāk nekā 100 tūkstošus eiro. Nākamā dāsnāka atbalstītā ir partija Vienotība ar 71 tūkstotu eiro, turpat tuvu ir saskaņa ar nepilniem 70 tūkstošiem eiro, un arī Zaļo un Zemnieku savienība ar 68 tūkstošiem eiro. No Saeimā pārstāvētajām partijām krietni mazāk ziedojumi ir Nacionālajai apvienībai, tie ir 22 tūkstoši, un viss šīs summas jūs redzat tabulā. Tālāk sako Latvijas Krievu savienība, agrākā PCTVL ar teju 20 tūkstošiem. Nākamajām septiņām partijām, kas arī startē Saeimas vēlēšanā, ziedojuma apmērs naudā vai mantā jūlijā nesasniedz 2000 eiro, bet vieniem pat ir apaļa nulle. Atgādinu, ka šī ir tikai ziedojumi jūlijā, jo vairākām partijām agrāk bijuši dāsni ziedojumi. Atgādināšu, ka fiziska persona kalendārā gada laikā vienai partijai drīkst ziedot summu, kas nepārsniedz 16 tūkstošus eiro, bet partijām sava priekšvēlēšana tēriņa jāierobežo summā, kas nepārsniedz 422 997 eiro, ja tā deputātu kandidātu sarakstus iesniegus visos 5 vēlēšanu apgabalos.